Pagājušā gada vasarā korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas paziņoja par diviem kriminālu procesiem, kas uzsākt sadarbībā ar Lietuvas kolēģiem. Procesi saistīti ar Latvijas holdinga LNK grupu uzņēmumiem un kukuļošanu Klaipēdas ostā un Rīgas domes satiksmes departamentā. Tagad Lietuva ir izrāvusies priekšā. Lietu, kurā bijušais Latvijas tilta vadītājs apsūdzēts par kukuļu došanu, jau nākamnedēļ atsāks skatīt Klaipēdas tiesa. Taču knap process ir apjomīgāks, jo tiek izmeklēta 13 personu darbība. Vairāk Ivo Leitāns sižetā. Pagājušā gada jūnijā KNAB un Lietuvas īpašās izmeklēšanas dienas jeb STT saskaņotā operācijā veica vairāk nekā 20 kratīšanas. Izņēma datortehniku, telefonus, vairākus 100 tūkstošu eiro skaidrā naudā un aizturēja vairākas personas. Lietuvā tika aizturēti akciju sabiedrības Latvijas tilti valdes priekšsēdētājs Genādijs Kamkalovs un Klaipēdas ostas pārvaldes infrastruktūras direktors Gediminis Zumars. Savukārt Latvijā aizturēja Rīgas domes satiksmes departamenta būvdarbu vadības nodaļas vadītāju Uģi Brožu. Un, kā kļuva zināms no uzņēmumam paša preses konferences, arī LNK holdinga pārstāvjus. Kamkalo kungs ir atstādināts uz laiku no amata, lai veiktu kompleksu, uzņēmumā veiktu kompleksu apstākļu noskaidrošanu. Attiecībā uz akciju sabiedrības LNK industrijas, mūsu rīcībā ir informācija par to, ka vakardien tika aizturēti 4 akciju sabiedrības LNK industrijas valda satvenojas darbinieki. Mūsu rīcībā nav informācijas par aizturēšanas iemesliem. Mēs arī esam gati un aktīvi sadarbojamies ar Latvijas tiesību sargājušām iestādēm. Aizturēšanas Latvijā bija saistītas ar palīgdarbiem salu tilta renovācijā, kuru izpilde par 1,5 miljonu eiro bija uzticēta LNK holdinga uzņēmumam. Pirms diviem gadiem Rīgas domes satiksmes departaments izsludināja iepirkumu būvdarbi salu tilta kompleksā. To laikā bija, piemēram, jānomaina brūģis, segums, jāizbūvē šīs te ratiņu nobrauktuves Zaķu salā. Pieteicās 5 pretendenti, uzvarēja akciju sabiedrība LNK Industries, jo tā piedāvāja īsāko termiņu – 14 dienas. Vai darbi patiešām pabeigti tādā termiņā, uzzināt neizdodas. Rīgas domes satiksmes departaments uz īziņu ar šo jautājumu atbild. Visi dokumenti ir izņemti un atrodas KNAB. Šobrīd mūsu rīcībā nav informācijas, ka termiņi būtu citi. Jautājums par darbu izpildes termiņu ir būtisks, jo tas un piedāvātā cena bija vienlīdz svarīgi kritērija konkursa uzvarētāja izvēlē. Piemēram, SIA Rīgas tilti piedāvāja darbus paveikt par 300 tūkstošiem eiro lētāk, taču 25 dienu laikā. Pēc tam, kad vairāki LNK industrijas konkurenti vērsās iepirkumu uzraudzības birojā, satiksmes departaments skaidroja, ka būvdarbu pabeigšana pēc iespējas ātrāk esot īpaši svarīga, jo no tā esot atkarīga iespēja saņemt Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzfinansējumu. Departamentam arī neesot bijis pamata neticēt, ka LNK darbus spēs paveikt solītajā termiņā. Neviens no LNK grupas vadības laiku intervijai nedēļas laikā tā arī neatrada. Rakstiskā atbildē par salu tiltu uzņēmumā apgalvo, ka iepirkumā paredzētie darbi tika veikti strikti saskaņā ar iepirkuma dokumentācijas un normatīvo aktu prasībām. Pēc operatīvo darbību veikšanas uzņēmuma telpās, cik mums ir zināms, pret uzņēmumu šobrīd netiek izvirzīts nekādas pretenzijas. Darbinieki pēc paskaidrojuma sniegšanas tika atbrīvot un šobrīd turpina darbu uzņēmumā. Operatīvo darbību laikā izņemtie materiāli un naudas līdzekļi tika atdoti. LNK pārstāvis arī norādīja, ka jautājums par to, cik darbinieki tiek turēti aizdomās krimināla procesā, ir uzdodams KNAB. KNAB, neminot konkrētas personas un to amatus, de facto atklāja, ka šobrīd krimināla procesā, kas uzsākts saistībā ar Rīgas domes satiksmes departamenta būvdarbu iepirkumu, ir 7 aizdomās turētie un vēl 6 personas, pret kurām uzsākts krimināla process. Iespaidīgs ir arī krimināllikuma pantu uzskaitījums. Tas galvenokārt ir saistīts ar krāpšanu, dokumentu viltošanu un kukuļošanu. Ievērojot izmeklēšanas intereses, plašāku informāciju KNAB nesniedz. Taču Lietuvā sāktais process jau vasarā nonāca tiesā. Septembrī ir paredzētas vēl 4 sēdes. Saskaņā ar apsūdzību, bijušais Latvijas tiltu valdes priekšsēdētājs Genādijs Kamkalovs Klaipēdas ostas pārstāvim Gediminam Zumaram uzdāvinājis nedaudz vairāk kā 5000 eiro vērtu Ulises Nardēna markas Šveices rokas pulksteni. Savukārt dažus mēnešus vēlāk Kamkalovs Zumaram nodevis konjaka pudeles kasti, kurā bija 5000 eiro skaidrā naudā. Tai pašā dienā abi arī aizturēti. Pierādīt to, ka Zumars būtu nodrošinājis Latvijas tiltu uzvaru konkrētos Klaipēdas ostas iepirkumos, izmeklētājiem neizdevās. Tomēr apsūdzību uzturošā prokurora ieskatā kukuļi doti, lai Latvijas tiltiem būtu vieglāk strādāt Klaipēdā.
the seaport constructions. Būvdarbi ostā ir ļoti sarežģīts projekts gan no inženiertehniskā, gan organizatoriskā, gan no visiem citiem aspektiem. Tāpēc Latvijas tilti bija ļoti ieinteresēti uzturēt ļoti ciešu un, teiksim tā, atvērtu kontaktu ar Klaipēdas ostas direkcijas pārstāvi. Un dažos gadījumos šī vēlme uzturēt ciešu kontaktu, apdāvināšanu un tā tālāk pārvērtās noziegumā. Lūk, kur ir problēma. LNK Holdings no Kalava norobežojās visai ātri. Viņš zaudēja amatu valdē, un holdinga galva Aleksandrs Mīlovs apsolīja iekšējo auditu Latvijas tiltos. Beidzām auditu, lai noteikti iespējamās nepilnības uzņēmuma darba organizācijā. Jāpiebilst, ka nekādas būtiskas nepilnības šo pārbaužu rezultātā nav konstatēts, taču balstoties uz tām, pilnveidojām iekšējās informācijas un dokumentā pretis procedūras. To, ka LNK nezināja vispār neko par Kalava darbībām, gan liek apšaubīt tas, ka viņš regulāri sazvanījās ar holdinga patriarha dēlu Vadimu Mīlovu. Kurš ir arī LNK padomes priekšsēdētāja vietnieks. Tomēr abi runājuši visai sazvērnīciski, atklāja prokurors Velūtis. Neviens no viņiem telefona sarunā neteica, viss ir ok, es iedevu kukuli, viņš to paņēma un apsoli izdarīt to un šo. Šādu sarunu nebija. Taču tiklīdz notika kāda aktivitāte, piemēram, kam Kalova kungs satika Zumara kungu un parunāja ar viņu, uzreiz pēc tam viņš par to atskaitījās Mīlova kungam. Protams, šīs sarunas notika konspiratīvā tonī. Viss rit gludi, viss būs labi, garantijas ir dotas un tā tālāk. Prokurors gan ir apņēmies tiesā pierādīt, ka kam Kalavs nav darbojies paša labuma, bet gan kompānijas dēļ. Par to varētu liecināt arī tas, ka 5175 eiro par Šveices pulksteni, kuru kam Kalavs ir kā pasniedzis Zumaram kā privātu dāvanu, kādā Rīgas veiklā samaksāja Latvijas tilti. Mums ir visi nepieciešamie dokumenti, kas var apstiprināt, kad, kādam nolūkam un kā šis Ulis Nardēn pulkstenis tika nopirts. Par šo pulksteni tika samaksāts no Latvijas tiltu konta. Tā nebija privāta lieta, ko kam Kalova kungs varēja nopirkt par savu naudu. Nē, tas tika nopirts par Latvijas tiltu naudu un tika uzskaitīts Latvijas tiltu grāmatvedībā. LNK uz jautājumu, kādam nolūkam Latvijas tilti pirka Ulis Nardēn pulksteni, rēģēja asi. Jautājumā ietvertais apgalvojums par faktiem neatbilst lietas patiesajiem apstākļiem. Ar patieso apstākļu noskaidrošanu šobrīd nodarbojas Lietuvas tiesa. Līdz tiesvedības pabeigšanai detalizētāk komentāri par lietas apstākļiem netiks sniegti. Lai gan Lietuvas likumi paredz iespēju vērsties arī pret juridiskām personām, prokurors izvēlējies to nedarīt, jo viņa prāta nav savākti pietiekami droši pierādījumi, kas apliecinātu Latvijas tiltu kā kompānijas tiešu interesi kukuļošanā. Prokurors arī neplānos tiesu aicināt lieciniekus no Latvijas, arī Vadimu Mīlovu ne, jo tā būtu laika tērēšana. Pirmās instances spriedumu prokurors Velūtis cer sagaidīt jau šorudēm. Jāpiebilst, ka LNK holdinga kompānijas joprojām uzvar gan Lietuvā, gan Rīgas domes struktūru iepirkumu konkursos. Piemēram, drīzumā atklāt plānoto Rīgas centra sporta kvartālu būvē pilnsabiedrība LNK Industrijas partnership, kuras sastāvā ir trīs holdinga firmas. Šo un daudzus citus LNK uzvaru nesošus konkursus rīkoja vēl nesen Oļega Burova vadītais Rīgas domas īpašuma departaments. Burovs ir Aleksandra un Vadima Mīlova sens paziņa, vismaz no 10 gadus senas pagātnes, kad visi trīs bija Latvijas tiltu padomes locekļi.